Sveicināti Latvijas Roka mūzikas asociācijas draugi. Šodien pie mums ciemos dziesminieks un roka mūziķis un vēl daudz kas cits Ulds Kākls. Sveiks! Sveicināti! Protams, arī Jānis Bukums un Ērika Saksons. Nu, manuprāt, tavs vārds vairāk saistās ar dziesminiekiem tieši. Dziesminieku kustībā tu esi ļoti, ļoti aktīvs, viens no aktīvākajiem. Nu, tā sanāk, jā. Nu, radīt dziesminieku saiet. Tas bija laiks, kad vispār dziesminieki bija panīkuši. Toreiz tos sauc pa folk mūziķiem. Tu esi galvenais organizētājs, ja? Nu, viens no galvenais. Principā, jā. Nu, tas bija vienkārši tā, ka tā bija. Man bija tā doma, ka tas ir jāizdara, ka tas ir jārada un ko. Un tad pagāja vairāk gadi, kamēr vispār tas sanāca. Nu jā, es to radīju, jā. Bet tagad jau 7-8 gadus ir dziesnieks sajiec, vai es šis palaidu? Devītais. Šis būs 9. 2008. Jā, bet šogad būs citādāk, tāpēc, kad ir 30 gadu jubileja folk festivālam, kas vispār bija. Kāpēc arī radās dziesminieks sajiec? Jo Jūris Vilcāns toreiz... Jūris, jā. Jūris? Nezinu. Labi. Vārdi jūkreizē Vilcāna pēkšņi pēdējā laikā. Vilcāna kungs. Jā, Vilcāna kungs. Tad viņš noslīk vidus jūrā un tad vienkārši viss panīk un vairs nebija šitā folk festivāla. Bet tagad tieši šim ir tas tā 30 gadu jubileja un tāpēc tad ir tā, ka tas notiks lielais notikums, notiks Ceisīs. Klausies, Ulu, tas ir katru gadu sistemātiski noteikti tas dziesminieks sajiec, ja? Jā. Kāds viņam ir nosaukums un vieta un datumi un laika? Dziesminieks sajiec Lielkauzēs. Latvijas dziesminieks sajiec, tā arī ir. Jā, viņš vienā vietā noteikti visu laiku? Visu laiku bija vienā vietā, jā. Lielkrūzēs, jā. Ja? Un tagad? Nu, šogad viņš būs Ceisīs. Kas tie par datumiem ir, lai cilvēki zina? Tas ir 9. jūnijas. Šo pašā vasaras sākumā. 9. jūnijas pastāsta, kas tur, nu tā, lai cilvēki brauc un saprot, kas tur visdien notiks. Un... Nu, jā, tagad ir tā, nu, interesants jautājums. Nē, nu, vispārīgos vilcienos. Tas vispārīgos vilcienos, cik es saprotu, nu, redzi, šogad tur vairāk ar to visu salikšanu un ņemšanos, tur rīkojās valdes attāls ar Labšānu. Nu, tāpēc, ka viņi ir Ceisīgi, un tāpēc, ka viņi ir bijuši pie tiem pirmajiem, nu, toreiz vēl padomu laikā un okupācijas laikā. Un tāpēc viņi tur vairāk ņemās, bet nu, tas būs kā toreiz, kā folk festivāls, un mēs tur, tas viss tiks iedokumentēts, filmēts, un tas, nu... Zini kā, mēs ar puiši atklāti, neizglītoti. Ja tev atšūtu, tu pasaki, mēs nereklamēsim. Nē, mani neatšū, man nē, es vienkārši, saprot, man teātris ir nedaudz apēdis. Un man tā laika nav tik daudz. Un arī dziesminiekus ir skārus latviešu nacionālā slimība, jā. Ja mums ir ģitāra un dziesma, tad vajag izmantot kādu štruntu, lai būtu folks, dziesminieki, tur bardi. Nē, stop. Tas ir tas, ko es nogriežu tajā saknē. Jo mums ir lielisks vārds dziesminieks, tas ir latviski. Folks toreiz kaut kā tas tā, es nezinu, kāpēc tas tā iegājās toreiz, folkmūzītis, ja tur... Jo folks ir vāciski. Nu jā, bet nu, folk... Tautas mūzītis, nu, tautas mūzītis... Mūsu skolā mācīja vārdu folklora. Folklora, tas ir kaut kas cits. Nu, bet sakne jau viņam tāpat ir. No sakne, folk. Jā, nu tas, nu, folks vāciski. Folks tauta, ir tauta, jā. Tauta. Bet tas nāk no vācu valodas. Tad ir dziesminieks, bet tautnieks. Tautnieks sajūt. Jo tautnieks mēs esam jau ik viens. Bet te ir runa par dziesminieku. Nu, vienkārši, nu, dziesminieks, tas ir latviski, un tas ir tas. Tas ir, es saprotu, ka šis vārds daudz vairāk piestāv tam visam, un tāpēc ir dziesminieks sajēdz, nevis folk festivāls. Es piekrītu subjektīvi, jo man folks netik daudz, bet es jārā, cik bārdi bija vien brīdi. Tracina. bārdi, jā, tas ir krievu franči, saproties, tas nāk no turienes atkal, bet latviski dziesminieks un viss. Un tas bija pat laiks, kad es kāpēc man... Kaut kas mani sāka lamāt par to, ka es esmu piesavinājis, ka es radīšu šo vārdu. Nu, muļķības, tas tā nav. Es vienkārši ieviesu to dzīvē, tāpēc, ka tas ir latviski. Nu, redz, ja tu tagad būtu pateicis, ka, nu, labi, iztāstīšu jums atklāt, es esmu radījis to vārdu, mums būtu ļoti daudz komentāru. Vai ne? Tieši tā. Pat tagad tu saki, ka es tās parasts cilvēks viss norāvi mums skatījums. Paralēli tam pavisam tev ir radoša apvienība zvani. Jā. Un arī grupā Simbolika es pēdējā laikā piesaisties. Sākuma Simbolika. Tā būs īsāka versija, jo viņš nesen tur dzīvē. Jā, Simbolika būs īsa. Simbolika tikko izdeva albumu novembrī aptuveni. Mm-hmm.
Bet tas mums tik īsti nav. Mēs simboliski esam jau kaut kāds 2 gadus laikam. Bet tas tā interesanti. Vienās bildēs man pienāk tā čalus klāt. Ej, klausies, varētu tā, ka, tu mums varētu iedziedāt vienu dziesmu studijā. Tā. Un tas ir tāds, es saprotu, pēc tam tikai sapratu, tā āķi izmet, zin kā. Un es saku, protams, kāpēc ne, un aizgāju pie čaļiem uz mēģi. Kas jūs tādi, mēs tur tādu simboliku un tā, un viss tādi forši, tur alus, viss, viss kā pienākās, okay. Kaut galā, viss kārtībā. Un tad es sapratu, ka viņi ir tie, kas spēlē to dziesmu, Daugaviņu, saproti? Un es to Daugaviņu pirms 10 gadiem dzirdēju nejauši. Un toreiz es padomāju, šito gabalu es labprāt dziedātu, saproti? Es uzmanīgs ar Vēlmeni. Jā. Tas arī tā sanācis ir. Jā, paklausies, tas simbolika izdeva tagad disku, jā? Kā diska saucās? Spīguļo saulīt? Nē. Klas. Būs baigais kauds tūlīt. Protams, jā. Sauli pērkons. Tad tomēr mēs tos komentārus dabūsim. Nu, labi, okay, ne es, pa to, bet tu esi iedzirdējis tur kādu dziesmu, vai tas ir vēl iepriekšējais solis bija? Nē, tas ir, es tur esmu iedzirdējis praktiski visas dziesmas un... Diskā? Diskā, jā. Un mēs izlēmām to, ka tās dziesmas, kuras ir iedzirdējis Niks, ka tām jābūt Nika balsi. Matvējos, un viņi, tika pārspēlēti instrumenti, bet, Nika balsi tika atstāti. Tās ir dziesmas, ko neviens pēc Nika, neviens solis viņam nedziedāja. Un es un viņi, mēs izvilkām kopīgu laimīgo lozi, kad es viņus ņemu un dziedu. Bet simbolikiem arī iepazinās bildēs taču ar Nika Matvējām. Jā, tad tā viņi arī tur sāka to visu. A kas simbolikas? Nē, bišķi pirms tam jau, patiesībā, pirms tam ne jau bildēs. Viņi uz bildēm uztaisīja šo dziesmu konkrēto. A kas simbolikā spēlē pa večiem, kas ir pa instrumentiem ir? Bungas, divas ģitāras un viena lielā ģitāra, baseni. Večus? Tagad būs večs. Bungas ir Ēriks Lisbovskis. Jo dzirdēts uzvārds, viņš kaut kur vēl ir spēlējis? Jā, viņš spēlē vēl kaut kur, viņš spēlē pie Dambi. Bet es kaut kur vēl es dzirdēju. Ok, ejam tālāk? Ejam tālāk. Ģitāra. Grupas līders. Jānis Raģis. Raģis. Es vienmēr nosaucu Raģi. Raģis. Jā. Mēs esam drusku pazīstami. Nu, redz. Tad vēl viena ģitāra, kas vairāk tā kā ritmeni. Tas ir Lauris Aišpurs. Un bass ir Ģirds Blūms. Mēs viņu pa ģikātu saucam, tāpēc man bišķi jāiespirms. Bet principā simbolika sanāk, tas ir tāds tīrs folks vai tur ar roķi klāta vai ko? Es to saucu pa pagānu roku. Bet, tas sākums viņiem ir sens. Viņi jau sāka, es nezinu, pirms 17-18 gadiem un vispār, Lauris ar Jāni, principā, radīja šo blicu un ģikats arī gandrīz, tas ir ģirds, jā, kaut kad pēc tam pieslēdzās viņiem. Un viņi tur ir panku spēlējuši, tur visu ko. Es pieņēmu mēģību, viņi uz brīvas ielas kaut kur mēģināja. Un sen atpakaļ, bet tas nebija simbolisks. Nē, kāpēc es uzdodu tikai tādu jautājumu, jo cik es mēģinu maksimāli vienkāršot to, lai skatītājs saprotu, pa ko mēs runājam. Ja? Tāpēc uzdevu jautājumu, kas ir simbolika, jo cilvēki, ja nezin, kas ir simbolika, ja? Maksimāli saprotamā veidā viņiem izstāstīt, kas ir. Tas ir ģitāroks ar folk elementiem, vai tā ir tāda tīra, tā folk mūzika, ja, kur ir bišķi klāt tur kaut kas. Nē, tas ir kārtīgs roks. Patiesībā tas ir kārtīgs pagānu roks. Es, protams, nav pagānu metāls, skaifuržas, bet tas ir pagānu roks. Nē, zin kā ar tiem pagānu rokiem arī tā, jā, viņiem, viens saka, tie pagānu metāli, otrs saka, pagānu roku nav svarīgi. Es esmu redzējis tādu variantu, ka iznāk ārā dzīves atdalīta meitene. Zin tās, kurām mati tā te karājās jau, un kas ir dzīve, viņa ir izdarījis pāri. Visu laiku saliekusies. Un viņa, jā, galvi noliek, un mati priekšā viņa uz koglas kaut ko strinkšķina, un tur vaid ļoti slikti, jā. Tas iet arī nodaļā. Tā kā pagāni roks tur pa dienu spēlē festā, jā. Naktī iznāk ārā tie puiši zikas pa dubļiem izvaļājušies, jā. Iznāk ārā, tur vienkārši kaut kas visuma haos veidīgs, jā. Tas ir pagāni metāls. Galējā gaļa, jā. Tur, ja tu saproti vārdus, tas ir pagāni roks, tad mēs saproti, ko dzied, tas ir pagāni metāls. Simbolikam visus vārdus saprot, tas ir normāls pagātnes. Arī ar Skaifuržam visus vārdus saprot, tur ir viss kārtībā. Tur
Es saprotu. Saksonkungs jums medaļa. Eriks, nu patās. Noformulē. Noformulē, ar ko roks atšķirās no metāla. Rokā var vārdu saprast. Jā, jā. Skaidrs. Metālā. Nepaldies, Erika, tev tas. Jā. Tu man atvieglojai dzīvi. Jā, jā. Tagad mēs varam doties pie tavas apvienības, kur jau varam saprast visus vārdus. Radošu apvienību zvani. Jā, sasūdīt tas patīk šī apvienība. Un, no sākuma. Lūdzu, no sākuma. Kāpēc? Tas ir sausmīgi atkal ilgs stāsts. Nu, īsā nu? Versija. Bliet. Īsā versija. Labi. Man tas saslēdzās ar vienu izrādi. Īsā versija, garo versija. Labi. Īsā versija. Sen es gribēju... Es varētu, nu, Līvu panīka. Vispār roks Latvijā panīka, kā tāds. Visādi bumbastika uzradās un visādi tur hip-hops deju mūzika un kaut kāda fiģiņa. Tāda vārda nav pacēs. Kā, nieki kaut kādi. Nieki, kaut kādi nieki. Nu, bezjēdzīgi pie tam vēl, saprot. Mm-hmm. Un es saprotu, roks vispār kaut kur pazud. Viņš pagrīdē kaut kur droši murmuļo un ņemās un murdās. Un es domāju, bāz, nu, taču... Jādara kaut kas ir. Tas jau bija diezgan sen, un ar groģi mēs par šito te runājām, sākām kaut plānus. Viņš ņem aiziet veļos. Nu, tad es ņēmu pie krāgas mucu un teicu, muca, taisam augšā blici. Muca, tas ir Guntars Mucinieks, Līvu taustiņa instrumentālists. Un viņš sākumā stīvējās, bet kaut kā pavilkās tik un tā, un tad nāca klāt Gundars, un, protams, mucinieka dēls, Henrijs Eduards Mucinieks, kurš ir, viņš izcils, viņam toreiz bija 18 gadu, viņš jau toreiz kā divs spēlēja. Kad bija tad, toreiz? Tā... Kad tas bija? Kurā gadā sākas es... taisīt? Laiks bija tik relatīvs jēdziens, es viņam pat nesekoju, un pirms kādiem 4 gadiem. Pirms 4, ok. 3-4, nu okay, apmēram skaidrs. Tā. Nu nav 10. 10 nav, protams, nav. 10 nav. Nu lūk, un... Diski? Vai būs, dziesmas? Būs, dziesmas ir, tas... Kaut kas sarakstīts ir kaut kāds? Es zinu, tu zini, klausītāji dziesmas ir sarakstīts, dziesmas ir video sarakstīts. Video versijas kaut kam ir vienai dziesmai video versija, bet tā ir tāda nosacītā video versija. Viņa vienkārši ir... Mēs spēlējām, dziedājām, un viņa tika ierakstīta. Mm. Nu, kā tas jūs taču sociālajās tīklos jūs var atrast, ir zvaniem profils mūzika, jā. Un... Tā kā visa informācija Facebookā profils, radoša apvienības zvani. Un zvani šobrīd vēl dzirdami YouTube. Noteikti, ka YouTube zvanis esi redzējis. Jā. Jūs bijāt tie zvani, kuras kaut kad sajauc ar citu grupu zvanu un bija tas skandāls, vai tas kaut kas cits? Jā, rockmūzikā atkal jauds skandāls. Nē, es kaut kāds, es tiešām tādi muļķīgi nosaukumi bija kaut kur portālos rockmūzikā jauds skandāls, kad zvani nozog nosaukumu no zvaniem. Nozog. Es pat nezināju, ka tādi kaut kādi Es arī nezināju. Zvani nozog zvanus. Jā, zvani nozog zvanus. Nu, mēs vienkārši no muciniekam ir šī dziesma zvani, kur mēs arī izpildām un mums vienkārši Uz šīs dziesmas bāzes arī šī blica ir tāda. Bet zvani ir, cik es saprotu, nu tā ir absolūti tradicionālā smagā roka apvienība ar ļoti latviskiem tekstiem. Jā. Jā. Klasisks roks. Arī roks, vārds var saprast, jā. Vārds var saprast, jā. Klasisks roks. Jā, un ļoti nacionālis. Un jūs it kā peļu un dzenā par to, kad ir vārdi pa stipri nacionālistiski. Nu, jā, viņi pa stipri nacionālistiski. tā, kad nevarot uz skatums redzēt. Nē, tā latvieši saka. es esmu dzirdējis to, bet es augsim vārdā tos cilvēkus, kas to ir teikuši. Tad mums te nebūs vairs skatums. Nu, un jums kaut kā to principā arī sastāvā tev ir Gundars Lintiņš. Gundars Lintiņš. Gundars Mucinieks. Gundars Mucinieks. Henrijs Mucinieks. Henrijs Eduards Mucinieks. Viņam ir divi vārdi. Vienmēr cilvēks saucās pilnos vārdos. Un Mārtiņš Bērtulis. Nē, nesaucās vienmēr pilnos vārdos. Jāsauca pilnos vārdos. To, ka mums tā nebija ko darīt. Jā. Vārds jādēl. Tas nenozīmē, ka man tagad tik daudz jāatcerās. Beidz, bet tas ir savādā. Nav jau runa par atcerēšanos. Vienkārši. Es savu mētā iedevu vienu vārdu no četriem burtiem, lai nekad nebūtu nekādas problēmas. Es gan divus, un tas skan skaisti. Mods pagaļ skrējē. Nē, kā tu otru, tā no, jau senos laikos devu. Es novirzījām. Jā, okay. Kas jums basīņu spēlē? Basīņu spēlē Evers Vīksni. Vīksni. Tas ir kredo basists. Nu, tas Nē, es tādā basists, ziņā, jā. Ka jums tur diezgan prominents. Tāpat kā Gundars Lintiņš ir kredo bonsinieks. Gundars Lintiņš, Vīksni, kredo mucinieks, principā Līva taustiņnieks, jā.
Jaunais mucinieks. Jaunais mucinieks un arī viens no, principā, šis... fantastisks ģitāris. Viņš ir vēl viens Mārtiņš Bērtuls. Mārtiņš Bērtuls, jā. Ā. Aha. Tas arī ir prominence, jā. Viņš ar Doni spēlējis kopā un vēl visu kaut kur, jā. Viņš spēlējis arī Līvos. Un arī Līvos spēlējis. Tā kā Virgi bija aizlēdies. Nu. Kad jūs izdosiet to albumu, teicis, ka sarakstījuši, jau esat kaut ko? Domas. Savot, plāni jau vienmēr ir lieli, bet viss jau vienmēr atdurās bišķiņ pārsvarā tajā naudā. Un tad, nu, bet mēs tik un tā, mēs rosamies un agrivai vēl viņš būs. Kad jūs plānojat? Jūs nākamgad domājat? Šogad? Šogad. Nu, tā firma, šogad. Cik laika vēl ir. Firma. Es arī mums top, mums top arī klips. Tas ir krūt. Ir izcils klips, superīgs klips. Dziesmē divasiņas virksts. Jā. Kas arī ļoti nacionāla dziesma. Kas mums filmēs? Klip mums filmē Atis Balodis un režisors ir Gatis Cīruls. Slavenais režisors Gatis Cīruls. Jā, slavenais režisors Gatis Cīruls. Viņš arī dziesmnieks vajag redzēts. Jā, vadītājs. Viņš, protams, viņš, viņš pieslēdzās, viņš ir ļoti dedzīgs, aktīvs, viņš ir arī tāds, kurš, kurš ies un darīs, tāpēc, nu, viņš arī darbosies idejas vārdā. Tur jau tā lieta, ka viss, ko mēs šobrīd daram, arī tu, viss notiek idejas vārdā. Varbūt tas kādreiz nesīs augļus arī citādāks, bet tā ideja tik un tā viņa ir jānes. Un, un, un ja to nedarīs neviens, tad viss nomirs vienkārši. Nu, taču pareiz. Kas tad vēl, ja ne mēs? Kad varēs paklausīties zvanus, kad jums ir kāds pasākums vai pagaidām nav nekas? Saldus saule. Saldus saule. Tas ir tas 100% zināmais šobrīd. Un, un kuros datumos šogad ir saldus saule tāpat? Tās jau viņi arī mēdz pamainīt pa gadiem. Es zinu, ka mēs spēlēsim 27. jūlijā. Nu, skaidrs, tad ir festivāls. Tā ir sestdiena vai piekdiena? Bet par to neesmu domājis, bet... Kas tāpēc? Kalendārā, jā, bet nav jādomā. Es ierakstu datumu, kas ir man neinteresē dienas. Nu, kas, 27. Nu, viņš ir tad, kad viņš ir, nu, tad, kad nāks tuvāk, es zinošu, kas tāpēc dienas. Man ir 3 mēnešu kalendārs pie sienas, kur visu aizīmē ciet, zin, kā lai telefonu kāds piezvan. A, ko jūs darat tur 27? O, baigi forši, labi sarunāts, un pēc tam to apskatīs. O, vai? Nē, nē, to, kas pa datumiem es zinu, bet jā, dienas, nu, dienas, un simbolika, kā tam nozīme. Un simbolika nākamais pasākums, tas jau droši vien drīzāk. Būs. Būs. Pagam, mums bija paredzējis Ļeņingradā, tas, es sapratu, tas atcēlās, bet kaut kad bija. Tu reāls brīvmāksnieks, es tu nesauc pulksteņus, nesauc datumus, vienkār. Bet, bet tam nav nozīmes, saprot, nu. Datums es nesauc dienas. No, tā, zin, ka... Tiem, kas uz tavu koncertu gribēs atnākt, tas būs nozīmīgi. Ļoti tendenciozi. Tu pie algu saņemot pie kasas lociņu to pašu saki, ka skaidri tādu relatīvu lietu, un tas nav svarīgi galvenajos vilcienos. Vai šomēnes, nākamēnes alga, un cik liela, tā nesaka. Mēs cilvēki esam tie tur dubultzoši. Ja runā par algu, tad tas vienkārši, nu... O, iekrita alga, saprotamies, un tev pilnīgi neinteresē, kas šodien pa dienu ir. Smoki. Man kaut kā saspringtā, ka tām lietām. Nu kā, nu, bet nu, vienkārši, nu, viņi vai ir, vai nav, nu, kāda nozīme, nu. Sekosim sociālos tīklos tavām grupām padarītos datus, mēs simbolikam mēs atradīsim. Bija. Bija. Zobanon lemisī būs simbolika. Zobanon lemisī. Jā, 16. Jūnijas. Nu, lūk. Bauskā šogad, jā? Jā. Kur tas notiks Bauskā pilsētā vai kur? Es zinu, ka būs kaut kur Bauskā, bet vai tas es nezinu, pilsētā vai Bauskā. Es zinu 16. jūnijas, mēs spēlējam. Tas ir tas, kas man ir pateikts un man vairs neko citu nevajag, saprot. jo visi pārējo tur, teiksim, nu es neesmu no tiem, kas tur pa tiem sociālajiem ņemās, kas tur tikšu rakstu kaut ko tur. Nu es man nepatīk. Pēdējais dzīvēs hippijs tu esi. Bet tik un tā ļaujas. Visa informācija pa grupām zvani, simbolika ir Facebookā un internātā atrodama. Ja sakojiet līdzi, jo ir vērts paklausīties, paskatīties un paizglītoties. Un jāatceras, ka 9. jūnijas ir Cēsis. Jā. 9. jūnijas Cēsis. Cēsis ar galdu dziesmnieku. Un es zinu, ka cits gads esat pat līdz 150 tikuši dalībniekiem. Nu, aptuveri tā. O jā, tur dziesmnieki, nu jā. Kā redz, cik daudz dziesmnieku mums ir.
Un tā kā, nu, viņi, es domāju, ka viņi aug. Es domāju, ka Faceit jau pa 9. jūnija dziesmnieku svētkiem arī bija info. Noteikti, jā. Nu, noteikti. Labi. Teiksim tev lielu paldies. Paldies, Lūdzu. Maziņš Lūdzu. Maziņš Lūdzu, jā. Paldies tev. Paldies arī jums, draugi. Čau visiem.